Re, viss ēters ir te! Nav pagājuši vēl 3 mēneši, kopš situācija Dūņu dīķos Križi netālu no Daugavpils pasliktinājusies. Aizvadītajā nedēļā pēc avārijas atjaunotajā aizsargvalnī izveidojies kārtējais izskalojums, kas gan šoreiz ir neliels, kamēr atbildīgie cenšas saprast, kur rast līdzekļus teritorijas pilnīgai attīrīšanai, ir zināma jau aprēķinātā kompensācija, kas būs jāmaksā par nodarīto kaitējumu videi. No Dūņu dīķa pirms 5 dienām izplūda 130 kubikmetru dūņu un nokrišņu ūdens maisījumu, taču papildus piesārņojums tuvējā upē nav konstatēts. Ceturtdien bija diezgan stiprs lietus, jā, un arī kust no sniega kušanas izveidojas tās lokālais izskalojums. Līdz ar to bija uzreiz pieaicināta gan sanācijas firma, gan Daugavpils ūdens ar pašu spēkiem, tomēr to izskalojumu aizbara. Daugavpils ūdens vadītāja informē, ka tuvākās nedēļas laikā plānots uzstādīt video novērošanas kameras, lai notiekošajiem sekotu līdzi tiešsaistē. To, ka tieši šobrīd, kūstot ledumu un sniegam, nepieciešama nopietnāka vietas uzraudzība atzīst arī Valsts vides dienestā. Lai gan kompensācija par videi nodarīto zaudējumu nu pat kā aprēķināta, tie ir 10 000 eiro. Tas nebūtu nav viss. Operators jau iesniedza zinātniski pētnieciskajam institūtam BIORS savu pieteikumu ietekmes novērtēšanai, kas nodarīts tā kā zīvju resursiem. Arī ilgstošāka laika periodā mēs vērtēsim ietekmi uz pieguļošo teritoriju kopumā, arī paaugstinoties gaisa temperatūrai. Bet šobrīd mēs varam redzēt tādu situāciju, ka patiešām ūdens ir tīrs. Avārijas sekas novērstas, taču pagājušās nedēļas notikums apliecina, ka noplūdes no ūdens dīķiem var atkārtoties. Turklāt līdzās Dūņu dīķiem atrodas Augšdaugavas novada domē piederoša sadzīves atkritumu izgāstuve. Šobrīd nekas neliecina, ka teritorijas pilnīgu attīrīšanu no vēsturiskā piesārņojuma izdosies sākt tuvākajā laikā. Līdz gada beigam sanāsies plāns tiks izstrādāts, un lai varētu redzēt, cik liels finansējums nepieciešams, tieši sanācijas, līdz ar to jāmeklē pēc tam finansējumu tā sanācijas plāna īstenošanai. Vidēji varētu izmaksāt ap 10 miljoniem eiro. Tuvākajā laikā jau pēc sarunas, kas mums ir bijusi civilās aizsardzības komisijā ar Daugavpils novada domes priekšsēdētāju, mēs vērsīsimies atbildīgajās ministrijās, lai lemtu par valsts iesaisti. Sijā Daugavpils ūdens neatklāja, cik pašvaldības kapitālsabiedrībai izmaksā avārijas novēršanas darbi. Uzņēmums 2020. Gadā gan strādāja ar 100 000 eiro lielu peļņu. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.